9:00 no rīta pie ostas jau valda svelme un ņudzeklis. Lielākā daļa kuģa pasažieru dodas ekskursijās arī uz Siguldu un Rundāli. Noīrēti autobusi piebrauc viens pēc otra. Šodien ir 24 grupas kopā. Autobusi nedaudz mazāk ir cilvēki, kas iet ar kājām ekskursijā, tad brauc ar tramvaju, ar elektrovilcieniņu, ar laivām. Nu, visu smuko, ko Rīgā var darīt, mēs arī rādam. Pirmo reizi Rīgā un pirmo reizi uz tāda kuģa. Ceļā esam 7 dienas. Sākām no Varnemundes, tad šodien Rīga arī Tallina, Helsinki un Stockholm un atpakaļ. Mums ir brīnišķīgas brīvdienas, daudz jaunu iespaidu. Tā paveicies ar laiku. Tikmēr uz komandu tiltiņa notiek svinīgā ceremonija. Rīgas osta sveic Aidu. Tas ir svarīgi arī jūsu ekonomikai. Lielākā daļa mūsu viesu ir no Vācijas, un es esmu droši, ka viņiem te patiks. Ir ļoti liela saikne starp Vāciju un Latviju. Ar nozari saistītie eksperti uzsver, ka šie vienas dienas kruīzi Rīgā drīzāk ir kā tāds āķis, lai turisti, ja viņiem Rīga iepatīkas, nolēmtu šeit atgriezties un palikt ilgāk. Tā viena diena viņiem ir kā iepazīšanās brauciens un pēc tam varbūt kādam tālākam ceļojumam. Un tie arī klienti, kas te ierodas, viņi pārsvarā ir turīgi. Pēc Covida pandēmijas, kad lidmašīnas nelidoja un kuģi negāja, kruīzu nozare ir atkopusies. Globālā mērogā tas ir 32 miljoni pasažieru pagājušo gadu, un šie ir augstākie rādītāji un arī pieauguma rādītāji lielāki kā vēl pirms Covid. Pozitīvā dinamika vērojama citos pasaules reģionos kā Karību jūra, bet arī Eiropā un tai skaitā arī Baltijas jūrā mēs redzam lielāku aktivitāti. Citi jauni operatori gaidāmi 2026. Gadā. Rīga cer atjaunot arī regulāro prāmju satiksmi, kas gan ir cits biznesa modelis. Mūsuprāt, Rīgai ir nepieciešams šāds savienojums, vēsturiski tas vienmēr ir bijis, uz Stokholmu, nu pie tā tiek strādāt sadarbībā ar pilsētu, uzrunājam vairākas prāmju līnijas, tai skaitā runājot to pašu Tallinku. Šovasar regulāra prāmju satiksme ar Stokholmu atjaunota netiks, bet Rīgā piestās 67 kruīza kuģi, par 4 vairāk nekā pērn. Aiki Ince, Egors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.